Staats B. Perms, Jomtinje. Oh, naar je zet. Brood. Un kaut kas tur akal nav, kas tur ir. Apstājies, izbraucam, sir, aiziet garam, pats divreiz kļūties vienā vietā, tas ir brauc pārmalt. Tras tur arī dodā brīdī pietiekam plat. Tagad tā jau ir pašdalībnieku vainas, sportistu vainas. Un Andis Pļaviņš, Zentes, pirmais dodā brīdī. Pirmais, kas aizbraucās garam, aiz viņu Sigurds Matisons spārē. Pagaidām Sams Indriksson Saugālē. Tad Monta Beierbacha cīnās ar Andy Cinsius ar 16 gadiem. Andy Cinsius, LTS, tev aizstopīgi nosu skriet. Sarkanas, viss čau. Dabu man cins jūs ārā un viss normāli. Nē, man!